Pausē. Kad domājam par Dimā, mums uzreiz nāk prātā viņa aizraujošie stāsti un neierobežotā iztēle. Viņa darbi turpina valdzināt un iedvesmot lasītājus visā pasaulē vēl šodien. Dzimis 1902. gadā, Dimā sekoja sava tēva pēdās, kļūstot par rakstnieku. Viņa tēvs, Tomas Aleksandrs Dimā, sarakstīja dažus no visu laiku iemīļotākajiem piedzīvojumu romāniem, piemēram, Trīs musketieri un Monte Cristo grāfs. Taču jaunais Dimā, pilns enerģijas un ideju, nolēma radīt savu unikālu literāro pasauli. Ar savu izcilo talantu un asu novērošanas spēju viņš ienesa svaigu vēsmu literatūras pasaulē. Viņa darbi pievēršas sarežģītām un delikātām tēmām, piemēram, mīlestībai, morālei un sabiedrības tumšajām pusēm. Ar drosmi viņš apšaubīja sava laika sociālās normas un attēloja realitāti bez izskaistinājumiem. Viens no viņa slavenākajiem darbiem ir Kamēliju dāma, šedevrs, kas turpina iekarot lasītāju sirdis vēl šodien. Šis sirdi plosošais romāns, kas publicēts 1998. gadā, atnesa viņam milzīgus panākumus un nostiprināja viņa vietu starp ražīgākajiem franču autoriem. Kamēliju dāma nav tikai vienkāršs mīlas stāsts. Tas ir darbs, kas meistarīgi pēta cilvēka dabas dziļumus un sociālo normu uzspiestos ierobežojumus. Romāns asi kritizē Benninsena gadsimta franču sabiedrības liekulību un stīvumu un mudina lasītājus apšaubīt savas vērtības un uzskatus. Dimā ar saviem stāstiem, kas pēta cilvēka eksistences sarežģītību un aicina cīnīties pret netaisnību, atstāja neizdzēšamu zīmi savos lasītājos. Viņa mūžīgie vēstījumi rezonē vēl šodien un mudina mūs pastāvīgi uzdot sev jautājumus. Pausē. Deriens. Gadsimta Parīze bija kontrasta pilsēta, kur bagātība un nabadzība, labklājība un ciešanas bija nesaraujami saistītas. Parīzes ielās, pūļa vidū nevienlīdzība bija acīmredzama, un pilsētas attīstība tikai pasliktināja nabadzīgāko iedzīvotāju dzīves apstākļus. Rūpnieciskā revolūcija nesa milzīgas pārmaiņas. Bagātie un nabagie atradās vienās un tajās pašās ielās, un rūpnīcas auga kā sēnes pēc lietus, pārvēršot Parīzi par dinamisku pilsētu, kas bija pilna ar iespējām, bet arī ar lamatām. Šajos nemierīgajos laikos Parīzes saloni kļuva par sabiedriskās dzīves centru. Šie saloni, kas tika rīkoti greznās rezidencēs, piedāvāja iespēju aizmirst ikdienas rūpes un nodoties sarunām par sabiedrību un intelektuālām tēmām. Šos salonus bieži vadīja ietekmīgas sievietes, un tajos pulcējās tā laika ievērojamākie mākslinieki, domātāji un intelektuāļi, kurus vienoja mīlestība pret mākslu un kuri diskutēja par aktuāliem notikumiem. Bet aiz šīs spožās fasādes slēpās cita tumšāka realitāte. Parīze bija arī vieta, kur valdīja nabadzība un izmisums. Daudzas sievietes, saskaroties ar nabadzību un iespēju trūkumu, bija spiestas pārdot savu ķermeni, lai izdzīvotu. Šīs sievietes, kas pazīstamas kā kurtizānes, ieņēma īpašu vietu Parīzes sabiedrībā. Ar savu skaistumu un izsmalcinātību viņas iekaroja bagātu un ietekmīgu vīriešu sirdis, taču viņas bija arī aizsprieduma un sociālā nicinājuma upuri. Viņas darbojās augstākajos sabiedrības slāņos, taču viņu dzīvi bieži iezīmēja vientulība un upurēšanās. Lai gan viņas dzīvoja greznībā, viņām nebija tādu pašu tiesību un cieņas kā augstākās sabiedrības dāmām. Viņu liktenis atspoguļoja Parīzes sarežģīto realitāti, kur iespējas un nevienlīdzība bija cieši saistītas. Šī ir Margarita Gautier, Kamēliju dāma. Viņa ir Dimā romāna galvenā varone, ārkārtīgi skaista un inteliģenta kurtizāne. Viņas dzīve ir konfliktu un pretrunu pilna. Viņa dzīvo greznībā, apbrīnotāju ieskauta, bet dziļi sirdī ilgojas pēc īstas mīlestības un patiesas cieņas. Viņa ir ieslodzīta pasaulē, kurā vīrieši vērtē sievietes tikai pēc bagātības un sociālā statusa. Kamēlija, zieds, kas viņu simbolizē, lieliski atspoguļo viņas stāvokli. Baltā kamēlija simbolizē to, ko redz citi, skaistumu, bet arī vēsumu un nepieejamību. Sarkanā kamēlija simbolizē viņas apslēpto kaisli, viņas tieksmi pēc mīlestības un autentiskuma. Viņas dzīve ir kā sarežģīta deja, kurā viņa balansē starp divām pasaulēm, meklējot nestabilu līdzsvaru starp savām vēlmēm un sabiedrības gaidām. Margaritas dzīvē ienāk Armāns Divāls, jauns vīrietis no labas, bet neturīgas ģimenes. Nejauša tikšanās, īsa kā vasaras vēsma, savienos viņu likteņus.
Armānu apbur Margaritas skaistums, bet arī tas, kas slēpjas aiz viņas maskas, viņas patiesā personība. Viņš iemīlas viņas intelektā laipnībā un ievainojamībā. Arī Margaritu aizkustina viņa sirsnība un kaisle. Nogurusi no sekliem pielūdzējiem un tukšiem solījumiem, viņa atrod Armānā citādu unikālu mīlestību. Neskatoties uz sociālajām barjerām un aizspriedumiem, kas viņu šķir, starp viņiem uzplauk skaista, sāpīga un neaizmirstama mīlestība. Šajā 5. cēlienā mēs saskaramies ar aizliegtas mīlestības izaicinājumiem, nepieciešamajiem upuriem un šķēršļiem, kas jāpārvar. Laime, diemžēl, ir īslaicīga. Armāna tēvs Divala kungs atklāja viņu attiecības un ir kategoriski pret tām. Viņš ir pārliecināts, ka Margarita sagrauj viņa dēla nākotni un apkauno viņa ģimeni. Viņš lūdzas dēlam pārtraukt attiecības, jo ir pārliecināts, ka tās nesīs tikai nelaimi. Arī Margarita apzinās nepārvaramās atšķirības, kas viņu šķir, sienu, ko uzcēlušas sociālās normas un aizspriedumi. Kā kurtizāne viņa ir lemta atraidījumam un diskriminācijai. Galu galā mīlestības dēļ pret Armānu viņa pieņem sāpīgo lēmumu viņu pamest. Viņa upurē savu laimi viņa labā un viņa nākotnes dēļ. 6. cēliens atklāja brīvības cenu, šķiršanās rētas un sāpes, kuras nav iespējams aizmirst. Margarita izliekas vienaldzīga un atgrūž Armānu, slēpjot savas patiesās jūtas. Viņa atgriežas savā iepriekšējā dzīvē vīriešu ieskauta, kuri viņai neko nenozīmē. Armāns sāpju un nodevības mākts ir pārliecināts, ka Margarita viņu nekad nav mīlējusi. Viņš apsūdz Margaritu bezjūtībā un egoismā. Šķiet, ka viņu mīlestība ir beigusies uz visiem laikiem, atstājot aiz sevis tikai sāpes un vilšanos. Margaritu grauž sāpes un nožēla. Armāns meklē aizmirstību alkoholā un azartspēlēs, izmisīgi cenšoties izvairīties no pārāk sāpīgas realitātes. Viņš nezina, ka Margarita viņu nepameta mīlestības trūkuma dēļ, bet gluži pretēji, tāpēc, ka mīlēja viņu vairāk par visu. 7. cēliens parāda tumsu, kas pārņem Margaritu, kamēr viņas veselība nepielūdzami pasliktinās. Laiks ir nežēlīgs ienaidnieks, kas nesaudzē nevienu. Kādreiz starojošā bijusī kurtizāne tagad ir ieslodzīta cīņā ar slimību. Viņai ir tuberkuloze, baismīga kaita, kas plosījās 19. gadsimta Parīzē. Viņas skaistums zūd, un viņas pasaule sarūk līdz 4 istabas sienām. Mīlestība pret Armānu un upuris, ko viņa ir nesusi viņa labā, ir atstājuši dziļas rētas viņas dvēselē. Tagad viņu ieskauj klusums un vientulība. Vīrieši, kas kādreiz viņu apbēra ar uzmanību un viltus solījumiem, ir pazuduši. Viņas vienīgā kompānija tagad ir viņas uzticīgā kalpone Nanīna, kura mierina viņu pēdējās dienās. 8. cēlienu iezīmē patiesības atklāšana un atzimušas mīlestības atgriešanās. Kamēr Margarita guļ uz nāves gultas, atgriežas Armāns. Viņa tēvs, ko grauž vainas apziņa, beidzot atklāja viņam patiesību par Margaritas upuri. Divala kungs ar smagu sirdi atzīstas dēlam visā. Mīlestības un sāpju pārņemts, Armāns steidzas pie Margaritas, lai lūgtu piedošanu un pasludinātu savu mūžīgo mīlestību. Bet šī sirsnīgā atkal redzēšanās notiek pārāk vēlu. Margarita, lai gan priecājas viņu redzēt, ir pārāk vāja, lai izturētu šo emociju vētru. Tomēr viņa rod mierinājumu apziņā, ka Armāns zina patiesību. Viņu mīlestība, lai gan smagi pārbaudīta, pierāda, ka patiesas jūtas var izturēt vissmagākos pārbaudījumus. Šajā 9. cēlienā mēs pētām universālas tēmas – mīlestību, upuri un sabiedrības ietekmi. Kamēliju dāma ir ponadlaicīgs darbs, kas ir iekarojis miljoniem lasītāju sirdis un atstājis neizdzēšamu zīmi pasaules literatūrā. Šī romāna spēks slēpjas tā universālajās tēmās. Kamēliju dāma stāsta mums par mīlestības spēku, par sabiedrības gaidām, kas veido mūsu izvēles un likteni, un par traģiskajām sekām, ko rada aizspriedumi un nesapratni. Ar saviem dzīvīgajiem tēliem un viņu iekšējām cīņām Dimā attēlo cilvēci visā tā skaistumā un neglītumā. Viņš atmasko sabiedrības liekulību un tumsu, vienlaikus radot mums cerību un vēlmi pēc labākas pasaules. Margarita Gotjē, kamēliju dāma, ir fascinējošs tēls, kas lauž stereotipus. Trausla un stipra vienlaikus, viņa ir sieviete, kas augst pēc mīlestības un labākas dzīves un drosmīgi izaicina sabiedrības normas.
Viņa cīnās pret aizspriedumiem un sapņo par nākotni, kurā valda mīlestība un piedošana. Viņas stāsts mums atgādina, ka mīlestība un līdzjūtība var uzplaukt visnegaidītākajās vietās un iedvež mums cerību un iedvesmu. Šajā noslēdzošajā cēlienā mēs saskaramies ar universāliem vēstījumiem un jautājumiem, kas aicina uz pārdomām. Kamēliju dāma nav tikai vienkārši mīlas traģēdija. Tas ir darbs, kas kalpo kā spogulis sabiedrībai, kurā mēs dzīvojam, un cilvēciskajām attiecībām, kuras mēs veidojam.